Jāņu nedēļā dažu dienu laikā neatliekamās medicīniskās palīdzības brigādes uz Origo apkārtni brauca pie 16 jauniešiem, no kuriem liela daļa bija bezsamaņā. Daži pēc antidota ievadīšanas aizbēga, daļa smagā stāvoklī tika nogādāta slimnīcā. Ārsti pieļauj, ka vielas, ko jaunieši varētu būt lietojuši, ir nitazēnu grupas sintētiskie opioīdi. Viņiem ir iedarbība ar ļoti lielu pārdozēšanas risku, tāpēc arī viņi ir ļoti bīstami. Un pie tam opioīdi kā tādi ir ar ļoti lielu atkarību veidošanās potenciālu. Ļoti ātri veidojas atkarība no šīm vielām. Daudzie smagas pārdozēšanas gadījumi rosināja plašu sanāksmi Veselības ministrijas telpās. Tikmēr mediķi jau vismaz gadu iepriekš bija brīdinājuši un lūguši meklēt risinājumus, ziņojot, ka narkotiku lietošanai arvien agrīnākā vecumā pusauģu vidū ir augoša tendence. Skaitļi ir dramatiski. Vismaz 4 izsaukumi dienā neatliekamās medicīniskās palīdzības mediķiem saistīti ar narkotiku pārdozēšanu jauniešiem. Runa ir par pilnīgi visu Latvijas teritoriju, ne tikai Rīgas centru. Bērnu aizsardzības centrā min viņus visus vieno vēlme piederēt kādai sabiedrības grupai. Patiesībai neatbilst plaši kultivētais mīts, ka narkotikas lieto tikai bērni no sociāli nelabvēlīgām ģimenēm. Nereti arī bērni, uz kuriem ir likts ļoti liels prasības, kuriem ir ļoti piepildīts grafiks, kuriem ir iespējams arī elites skolas ļoti smags tāds mācību process. Arī tur mums ir informācija, ka bērni sāk lietot, lai mazinātu stresu, lai spētu izturēt slodzi. Valsts policijā tikmēr uzsver, ka lielāks risks ir bērniem, kas nonākuši institūcijās. Liela negatīva loma ir bērnu namiem līdzīgai videi, proti riski rodas sakoncentrējot bērnus, kas izņemti no ģimenēm. Ir lielāka iespēja, ka grupā tiks pastrādāti noziegumi un bērni lietos apreibinošas vielas. Ir pareizāk tomēr šos bērnus būtu izņemtināt ārpus iestāžu tādos pakalpojumos, tātad ģimenēs, lai tad šie riski, kad noziegums tiek plānots grupā vai ir iespēja izdarīt grupā, viņš vienkārši tiek minimizēts. Tas nozīmē, ka riska faktori tiek izdzēsti. Policija atzīst, ka pilnīgi visus narkotiku piegādes ceļus tūlītēji aizvērt nav iespējams, tāpēc būtiskākais ir mazināt vēlmi lietot un iegādāties navējošās vielas. Veselības ministrijā uzsver, bērni, kas narkotiku dēļ nonākuši ārstniecības iestādēs, ir dažādi, tāpēc arī risinājumiem jābūt atšķirīgiem. Kopīgais darbs, lai bērns nepazūst, bet lai arī būtu mums sistēmiski, valstiski skaidrs, kurš ir atbildīgs kurā mirklī par šo bērnu. Diskusijās izskan arī atziņas, ka daudzas ģimenes un tātad arī viņu bērni līdz 5–6 gadu vecumam nav iestāžu redzeslokā, iztrūkst prevencijas, nav palīdzības, ja kādā ģimenē, piemēram, ir vardarbība vai kādi citi negatīvi faktori, kas vēlāk bērnu var novest pie citas vides meklējumiem un tālāk līdz narkotiku lietošanai. Zandozo Balodi, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.